Skola beidza pastāvēt pērn, bet kas notiks tālāk ar muižu sēku? Šis jautājums radies Saldus novadā, kur izsolīta Reņģes muiža, kurā atradās likvidētā skola. Galvenais, lai to neizlaupītu un atstātu vēsturiskās vērtības, ko esam saudzējuši, tā saka Rubas pagasta iedzīvotāji. Temata turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Un tad ir skaistais, kam ir šī te vēsturiskā zīme, pilsdāmas, jeb namamātes, šis te kamīns. Var redzēt, ko vīrs esot ļoti mīlējis savu sievu, un tāpēc viņai uzdāvināja šādu te ļoti greznu kamīnu. Un stāsts vīsais stāsta. 19. Gadsimta 80. Gados celtajā Reņģes muižā, kurā bija Rubas pamatskola, joprojām var pieskarties to laiku interjera dekoratīvajai apderei, durvīm ar neorenesances apkalumiem, greznām podiņu krāsnīm, kamīniem, kur skolēni mēdz sildīties, logus aizvērt ar senajiem slēģiem. Skola bērnu trūkumu dēļ te beidza pastāvēt pērni, bet ēka uzturēta, cik vien rocība ļāvusi, un daudzo gadu laikā tās saimnieki ar pietāti izturējušies pret kultūru vēsturisko mantojumu. Tad faktiski jā, pašvaldībai bija jāizšķirst, ko darīt ar šo ēku. Primāri tika runāts blakus esošo sarkano krustu. Tiem, protams, redzot šos potenciālos ieguldījumus pielāgotu kādu sociālo pakalpojumu sniegšanai vai ilgstošai aprūpei, viņi to neredzēja. Stāvoklis pietiekoši labs un potenciāli varētu būt lielāka interese. Un interese bija liela. Izsolē piedalījās 4 pretendenti. Tā noslēdzās 17. Martā. Elektronisko izsoļu vietnē redzams, ka sākuma cena bija 146 000 eiro, bet nosolītā cena 277 000. Par pirkumu jāsamaksā 2 mēnešu laikā no izsoles noslēguma dienas, kas iegādājies muižu, Saldus novada pašvaldībā neatklāja, jo par to vēl nav samaksāts. Mēs esam saskaramies un pēdējā laikā diezgan bieži, kad bieži vien šī izsoles uzvarētāji, izsoles noteikumos noteiktajā kārtībā, beigās nevar šīs te maksas. Lielākā daļa, kas brauca skatīties, gatavojas tomēr palikt pie šī te kultūra vēsturiskā ar turismu, ar kaut kādām spā zonām. Mūsu uzrunātie cilvēki joprojām emocionāli runā par Rubas skolu un muižu sēku, un nevienu vien uztrauc tās tālākais liktenis. Grūti bija, bet nevarēja neko darīt. Mums bērni bija tik, cik tie bērni ir. Un tagad viņiem, gan jau viņiem ir labi tur. Es arī gribam, lai paliek. Viesnīca vai kādus viesunamu tādu. Enciklopēdijas muižas Latvijā 5 sējumos tās autors Vitolds Mašnovskis ietvērs informāciju par 600 muižām, kaut to bijis daudz vairāk. Daļa no šī kultūra vēsturiskā mantojuma gāja bojā 1905. Gada muižu dedzināšanas laikā. Tam nelabvēlīgi bija arī agrārā reforma un muižu nacionalizēšana starpkara periodā. Arī padomju laiks un 90. Gadi, kad daudz kas tika izlaupīts un izdomilēts. 2000, kas ir fiksēts oficiāli dokumentos, pirmsākumam līdz 1920. Gadam, apmēram 4%. Tas ir tās, kuras es būtu mieru parādīt. Pārējās, tā jāsaka, tā tur ar kāju vai kaklu nolaust. Tie 5 sējumi, tie būtībā ir tāds rekviems muižām. Tas pats notiek visur, arī tajā pašā Vācijā, tas visā Eiropā. Tas muižas tā kā ir pamestas, ir gaita to savu jaunoto. To prīnci, kas to ērkšķrozītu, atmūdinās. No? Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde sarunā muižu mantojums Latvijā 30 gados padarītais atzīst, ka pēdējo 20 gadu laikā par sakoptiem un atjaunotiem var saukt vairāk nekā 100 objektu, kas salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem ir daudz. Šeit skolas pavārī taisīja 9. Klasē ceļamaizi, kārtīgu rupmaizi, krāsnī ceptu. Ieva Benefelde, Lanspēršvicu, Skrundas televīzija.